Paldies, ka man ir šī iespēja šeit būt. Es atveru acis un paskatos apkārt. Es jūtos pateicīga. Pateicīgs par tām lietām, kuras es redzu sev apkārt. Es paskatos, varbūt, ka tā ir kāda grāmata, kas man patīk, varbūt man patīk. Tas, ko es redzu caur savu logu. Varbūt, ka man patīk, kādā krāsā ir sienas šajā istabā. Es sajūtu, cik daudz man ir dots, lai es baudītu sevi. Lai es izjustu, lai es sajustu. Lai man būtu prieks, lai man būtu laime. Lai man būtu tā sajūta, ka man viss ir, ka man pietiek. Ka par mani kaut kas lielāks, stiprāks, spēcīgāks rūpējas. Ik uz soļu, ik mirkli. Tas mani vada. Šajā dzīves dejā, spēlē, piedzīvojumā. Es katru rītu piedzīvos ar spēku, ar enerģiju, ar tādu aizrautību, ka man gribās dzīvot. Ar katru dienu ar vien vairāk es izbaudu sevi. Es ar katru dienu ar vien vairāk sajūtu to enerģiju. Ar katru dienu ar vien vairāk es atrodu jaunas lietas, notikumus, cilvēkus, aizraušanās, kas man padara patiešām laimīgu. Patiešām es spēju to novērtēt no saviem sirds dziļumiem. Piecelšanās mirklis ir priekpilns mirklis. Tas ir kā pamošanās atkal šeit un tagad, lai priecētu. Lai baudītu, lai ieraudzītu skaisto. Lai ieraudzītu to, kas man ir. Katra diena ir kā jauns piedzīvojums. Mans ķermenis jūtas atpūties un mans prāts tajā ir tik daudz tās skaistās, labās idejas, bet tas ir sakārtots. Es jūtu, kā ar katru dienu man aizvien vairāk izkristalizējas tas, ko es pat tiešām vēlos šajā dzīvē darīt. Man parādās skaidri tas, ko es vēlos. Es sāku dienu ar pozitīvām domām un labāko enerģiju. Tad pilnu ķermenis jūtu enerģijas pārplūdumu. Manī nav nekādas pretestības. Es visu redzu tā kā skaidrs, tā kā no malas. Dienas gaitā es redzu, kā ar mani labi notikumi notiek. Un viss notiek tā vienkārši bez liekas piepūles. Apkārtējie cilvēki atbalsta mani. Es redzu, kā viņiem patiešām interesē tas, ko es daru. Viņiem interesē, lai es uzvaru, lai man izdodas. Lai tas, ko es daru, man piepilda un paceļ. Es esmu atvērts kaut kam jaunam, skaistam, brīnišķīgam, lielam, kādam milzīgam patīkamam pārsteigumam manā dzīvē. Ja līdz šim es iztēlojos, kad ar mani varētu notikt tas vai šis, tad tagad es esmu gatava. Es esmu gatavs, es esmu atvērts kaut kam lielam un skaistam. Es zinu, man tas mazliet baida, bet tā aizrautība manī un tā interese par to, kas varētu ar mani notikt, tā ir lielāka. Radošums, prieks un miers plūst caur mani. Un jebkurā mirklī, kad es mazliet aizmirstos, kad es iekāpu tajā skumjā, dusmā vai kaut kādā tādā netik sev patīkamā labsajūtā, es ar jautājumu,
kas šī ir par sajūtu, ko es jūtu. Ar pateicību tai, ka tā ir pie manas atnākus, lai parādītu, kā es gribu justies. Es atkal varu izvēlēties un izvēlos. Izvēlos labs jūtas, izvēlos prieku, izvēlos mieru, izvēlos ko tādu, kas man tajā brīdī vajadzīgs. Un man tas sanāk ar katru dienu ar vien vairāk. Ir dienas, kad man galīgi negribas nesanāk un domu visu mēs pie malas, un tomēr es sevi atrodu gribas spēku darīt. Es jūtos lieliski savā ķermenī un garā. Es staroju no laimes, un kad sienāku kādā telpā, istabā, varbūt darbā cilvēki redz, es esmu izmainījusies, es esmu izmainījies. Kaut kas ar mani ir noticis tāds, kur var redzēt, kad es ar abām kājām stingri stāvu savā īstajā patiesajā būtībā. Un es esmu tas, kurš smaida, es esmu tas cilvēks, kurš atbalsta citus, kurš redz citos labo. Tas un tā, kur es vienmēr vēlējos redzēt, kaut kur sev blakus, kaut kur sev tūmā. Tagad es esmu par to kļūs, es esmu par to kļūs. Man ir gan viegli piecelties, gan viegli aiziet gulēt. Man ir viegli rakstīt savus vēlmes, savus plānus, savus nodomus. Man ir viegli meditēt. Es zinu, kas man liek justies labi. Un kad man aizmirstas, es atgriežos pie tā saraksta, izvēlos to, ko man vajag, izdaru, un tikai tad turpinu doties tālāk savā dienā. Ikdien es iepazīstu sevi arvien labāk. Katru dienu kaut kāda jauna šķautne atveras. Kaut kas jauns par mani. Es arvien vairāk dodos iekšā tajā piedzīvojumā izpētīt sevi, iepazīt, izzināt. Manī ir spēks un griba darīt. Es to atrodu katru reizi pat situācijas, kas šķietami ir grūtas, ir sarežģītas, es atrodu sevī to spēku, to spēcīgo savu es daļu. Un katru dienu ar vien vairāk es iepazīstu, kas ir mani īstā būtība. Tā bez maskas, bez liekiem smiekliem izlikšanos. Man patīk sastapties ar sevi. Man patīk, ko es redzu spogulī, un patīk, ko es jūtu sevī. Man patīk būt man pašai, man pašam. Man patīk ieraudzīt pasauli arī caur citu cilvēku prizmām, apskatīt, kā viņi vērtē lietas, kā viņi apskatās, un es to vienkārši apskatu un izbaudu, cik skaisti, kā savādāk. Viņa tā vērtē, viņa tā ierauj, cik interesanti. Es pieņemu. Jo es redzu, kāds padara man dzīvi interesantāku. Es redzu, kāds man bagātina. Un es redzu, kā man dzīvi bagātina šo pasauli. Jo vairāk es sevi izzinu, iepazīstu, izbaudu, būvēju, atklāju, iedvesmoju. Jo vairāk es bagātinu šo pasauli, bagātinot šo pasauli, es bagātinu sevi, es bagātinu citus. Es esmu kā īsta dāvana saviem līdzcilvēkiem, saviem tuvajiem un šai pasaulē. Manas unikālās dāvanas, talanti, spējas, tās piemīt tikai man. Un caur tām es spēju dot. Un caur tām es spēju saņemt. Un kad kādu brīdi man aizmirstās manas spējas un talanti un visu, ko protu, es sev atgādinu.
es apsēžos meditācijā, es atrodu sevi savā labsajūtā un es sev atgādinu par to, kas es esmu. Jo es zinu, ka savā būtībā es esmu mīlestība, es esmu prieks, es esmu laime. Es esmu tā sajūta, tā griba dzīvot, tā griba izzināt. Man izdodas būt ar sevi, harmonijā, mīlestībā. Man izdodas, man sanāk. Un ar katru dienu ar vien vairāk es dzīvoju labsajūtā, mierā, harmonijā. Un to es līdzsvaroju ar spēli, šajā pasaulē ar deju. Ar kādu aizrautīgu notikumu. Man viss sanāk. Man viss izdodas. Es esmu pateicīgs par šo iespēju dzīvot, būt, radīt, veidot. Man ir liela pateicība par būšanu. Šeit un tagad. Šajā visideālākajā laikā, lai īstenotu visus savus sapņus, nodomus, lai būtu viss noderīgākais cilvēks uz planētas. Un tā klusiņā pie sevis man šķiet, ka esmu vislaimīgākais, viss tāds cilvēks uz planētas, kam izdodas. Paldies par to. Dzīvi par to pateicos. Par to, ka man tik daudz ir dots. Par to, ka es arvien vairāk un vairāk varu būt labsajūtā. Ar sevi.